Pēc manām domām, jaunie reindžeri ir tādi, nu, jauni cilvēki, kas ir gatavi gan uzzināt jaunas lietas par dabu, gan arī iet un dabas labā darīt lietas un talkot, iztīrīt dabu no kādām invazīvām sugām vai jebko un piedalās pasākumos. Man šķiet, ka pirmo reizi es uzzināju, kas ir Gauja jaunajos reindžeru, jo tā bija pirmā reize, kad mēs laivojām visi kopā pa Gauju. Un tajā brīdī es vēl īsti nesapratu, ka tagā, Gauja ir pats plašākais, kas var būt labākā vieta pavadīt savu laiku. Un tagad, nu, es nevarētu man ar savu dzīvi bez Gaujas. Vairākus gadus jau darām dažādus darbus, kā piemēram talkojam un grābjam šādu veidu sienu, lai izglābtu dažādu veidu biotopus, kurus parasti, kuri pazustu, ja šo zāli nenogrieztu un nesagrābtu. Un mums tas ir jātara tādēļ, jo daudzās vietās, kā piemēram ķemeros, nevar tikt iekšā ar lielo tehniku, ar ko nopļaut un savākt šo sienu. Tādēļ tas ir jātara parasti ar trimmeriem un ar rokas dakšā. Šodien mēs šeit palīdzam savākt gan niedres, attīrīt tā, lai paplašinātu šo pludmales rādījusu. Un tas ir jādara vairākas reizes gadā, aptuveni četras, ja tiešām vēlas panākt to, ka vairs niedres tur neaug. Patīk nodarboties reindžeru kustību, tāpēc, ka mums ir tik daudzveidīgi darbi, ko darīt. Mēs ejam gan uz purvu, gan uz, piemēram, zaļo kāpu, kas ir gan arī kalnu izmērā, un tur ir ļoti skaisti skati, un tad ir arī upes, un ir ezeri, un ir tik daudz, ko darīt vienmēr. Es personīgi apgūstu vairāk zināšanas par augiem. Kas, ko var aiztikt, ko nevar, ko drīkst. Aizinam dabu visādos veidos, pētot viņā, klausoties viņā. Man vairāk patika manas pirmais nakšņošanas pasākums, līteres nakšņālajā parkā. Bija ļoti forši, mēs spēlējām spēles, kad bija brīvais laiks, skatījāmies filmas par dabu, bija lekcijas vairākas. Pie mums atnāca ornitologs un mēs vakarā gājām un ar tādu īpašu aparātu taisījām naktī putnu skaņas un tad skatījāmies, vai atsauksies, un tas bija ļoti, ļoti interesanti. Un tad mēs te pa šo kalnu staigājām un mēs tur aizmugurē dzirdējām laikam meža pūci, un tad mēs ar viņu sākām sasaukties. Un viņi mums vienu brīdi arī atsaucās, tā kā tas bija ļoti forši. Mēs rāvām ārā dažādas kociņas, bērziņas, lai aizsargātu smilšu krupja mājvietu. Mēs arī meklējām smilšu krupu, kamēr mēs to darījām, un mēs vienu atradām, mēs arī to nofilmējām. Daba pati pa sevi ļoti skaista. Un es domāju, ka skaistums viņš nevar nākt tāpatās. Viņš ir jākopj, un viņš ir jāpadara vēl skaistāks. Un daba tiešām mums visai pasaulē un sevišķi mums Latvijai ir ļoti tāda unikāla un kaut kas tāds, kas tiešām mums jāceņš saglabāt. Man kā tādam jaunajam reindžerim, es domāju, ir tāda kā prioritāte palīdzēt viņu saglabāt un palīdzēt mazos darbiņos un vienkārši izbaudīt to visu. Jaunie reindžeri!